Parunāsim par aktuālām lietām, par potēm. Kas tad ir pote? Nu, tā ir iespēja mūsu ķermenim iepazīt ienaidnieku, kurš var uzbrukt, bet tādā devā, ar ko ķermenis tiek galā, un viņš saprot, ka tas ir ienaidnieks. Ja to pošu nebūtu, nu, pastaigājiet par savām kapsētām. Paskatieties, cik daudz cilvēku ir agrāk miruši un cik daudz bērnu ģimenēs ir miruši, kad nebija šīs bērnu slimību potes. Un, kur, diemžēl, arī tagad ir māmiņas, kuras nepotē, kuras tiekās WhatsAppos un TikTokos un, nu, tik bļauj, ķīmiju, nē. Bet kas ir mūsu ķermenis? Nu, mūsu ķermenis jau ir Mendelejeva tabula atšķaidīta ar ūdeni. Un, ja kāds elements no tās tabulas mums nav, tad mums viņš ir jālieto, tur neko nevar darīt. A, kā tad agrāk nebija? Nu, agrāk vienkārši kapsētas bija pilnākas. Un cilvēki arī bija mazāki. Šodien tādā tempā stresā dzīvojot, skrienot pa galvu, pa kaklu, neizguļoties, protams. Nu, tāpēc arī nav tā veselība. Tas, kad laicīgi vajag iet pie ārsta un regulāri sev pārbaudīt pēc 40 noteikti. Un tad vismaz palasīt, kas ir asinsrite. Un kas jādara tās asinsrites labāk, ka tev ir 40 un plus. Tikai atkal nevajag pārspīlēt. Nav jāskrien kilometriem, ir jāstaigā, ir jāpom, ir jāizraudās, ja vajag, un jāsmējās, ja vajag. Smieties gan vajag vairāk. Turpat padomu laikos teica, ka smiekli ir laba vitamīna, un ir jau arī trenē diafragmu. Un par ko? Nu, par sevi taču. Par sevi nevajag arī gausties. Mums māca, mums rāda, kā nevajag. Mēs tik un tā iespītējamies un daram atkal. Un atkal daram, un atkal daram. Un mums ir atkal zilumi. Bet vainīgi, protams, ērtāk, ka tas ir lāsts. Un tas ir vēl viens jautājums, par ko, kas ir jāpiemina. Man ir kādreiz atnāk īziņa, vai man laikā man ir lāsts. Es varu pateikt atklāties uz īziņām neatbildu. Man nav laiks. Un telefons nav man lielā aizraušanās. Man tas ir darbrīgs. Un man ir ļoti vecs podziņu telefons, tā kā tur tāds uzparīgts nav, un es arī nepārdzīvoju. Zinu tik, cik zinu, daru tik, cik var izdarīt. Bet, mīļie cilvēki, dzīvojiet savu dzīvi un neskatieties to, ko dara citi. Ko tur Jānis Pēters, vai tur vēl kāds tur dara, vai tur tas viens ir slims, vai viens ir vecs, un kas jums padaļ? Jums katram ir savu dzīvi. Un savas beigas arī. Bet, lai tās beigas būtu ilgāk jāgaida, par to jāsāk domāt jau jaunībā. Un, ja šodien ir tik vājš veselības stāvoklis puišiem, jau 15-16 gadu vecumā, nu, lielai daļai vienkārši tie puņči ir pa lielu un ēd pa daudz. Nekas briesmīgāks, kā es skatos, nav tas hamburgers un hesburgers. Piebāž to kuņģi, noštopē zarnas un jēgas nekādas. Un, protams, tur ir tādas lietas, kas to izsaukumu nemaz neremdē. Un tad pārēdās. Es vakar arī stāstu savus brokastiņus, man tādas. Garš laiks, es tā lēnām ēdu. Diabēts man ir. Baltmaizi neēdu. Ir sausmaizīti, rudzu sausmaizīti, pilngraudu. Sviestu nelietoju. Piena produkts arī ne. Nu, sojas jogurtiņš. Tas man kā kārmiņš. Un divi mazi diabēta cepumiņi. Man gan viena mediķa teica, ka es tā varu atvēst vairāk. Es nemaz negribu vairāk. Kāpēc man liek pārēsties? Tā negausība jau arī bojā gan dzīvi, gan veselību. Un tad, kad pierod disciplinēt sevi, savu ķermeni, savu apkārtni, ticiet man, stresa nav. Un tad ir tā apziņa, ka tev jau viss ir. Kur tev jāskrien? Vai tev kaut ko vajag? Nē, nevajag. Par skaistumu visapkārt. Nav skaistāks vietas par Latviju. Nav jābrauc nekur. Mums te viss ir.
Paceliet acis uz augšu un paskatieties debesīs. Šo zaļumu, kas te jāprot, un klimata izmaiņas nevar novērst, un pret viņām cīnīties ir muļķīgi, jo tas nav iespējams. Šīs pārmaiņas jau ir nākušas lēni, tagad mēs redzam rezultātu, to beigu posmu. Tātad pielāgosimies. Kas ir latviešiem jāmācās, lai pielāgotos? Būt draudzīgākiem vienam pret otru, kooperēties izpalīdzīgākiem un citus cilvēkus par blēžiem neturēt. Jo, ja tu domā, ka citi ir blēži, tad tu pats vēl lielāks blēdzes. Viss jau ir savā galvā, vai ne? Es ticu cilvēkiem un es mīlu cilvēkus. Labi, esmu dzīvē dabūjusi arī pļaukus un dūrienus. Un ne no tiem tālākiem cilvēkiem. Tā nav mana problēma. Tā ir mana mācība. Otrreiz tā nebūs. Mūs visus māc. Un šis ir mācību laiks un lielo pārmaiņu laiks. Visiem vecumiem ir jāmācās, arī tiem, kam ir 80. Bet lūdzu saviem pēcnācējiem jau no 5 gadu vecuma māciet, kā tu pelnīsi savu maizīti. Nevis, kas tev patīk un nepatīk, bet kā tu pelnīsi maizīti. Šodien, tie, kas iet studēt, mati ceļas stāvus, kad klausos pasniedzējos, jo jāsāk uztraukties, un pa lielam tur nav jāvaino skola, bet vecāki, kad audzina patērētājus un nevis radītājus. Un cits vispār vēl dzīvo padomu laikā. Un kā tad tas firmas īpašnieks drīkst to un šito darīt? Jā, viņš ielicis ir savu īpašumu tajā uzņēmumā. Viņš drīkst savu naudu tērēt, kur grib. Un tev jābūt pateicīgam, ka tev ir darbs. Tas ir vēl viens liels jautājums. Būt pateicīgam. Iesaku sākt par to domāt. Jums tiešām dzīvot kļūs vieglāk. Lai mums visiem kopā izdodas dzīvot vieglāk. Atā.